Kāda zināšanas un prasmes jābūt skolniekiem AI laikmetā? Pirmais, kas ir vajadzīgs, tas iemācīt bērnam, kā pareizi lietot mākslīgo intelektu, ja ka viņš ir esot palīgs, skolotājs, tas, kas var izskaidrot, ja nav blakus cits cilvēka, bet nav tas, kurš aizvieto tevi uzdevumu pildīšanu. Un otrais jautājums ir skolotājiem, vajag atrast tādus uzdevumus, kur varētu sekot līdzi, ja? Vai zinot, ka bērns to pildīs ar mākslīgo intelektu, uzdod tādu uzdevumu, kur mākslīgais intelekts būs kā papildrīgs, ja? Bet ne galvenais rīks. Kognitīvas spējas. Kad mēs bijām mazi, ja mēs lasījām grāmatā mūsu tempa, ja? Un mācījāmies mūsu tempa. Šobrīd, kad ir mākslīgais intelekts, mums vajag ar mūsu smadzenēm apstrādāt lielāko informācijas plūsmu, ja? Mazākā laika. Un sanāk, ka kognitīvas prasmes vajag lielākas nekā bijuši pirms tam. Un kā mēs to varam arī attīstīt. Tas arī mēs varam to attīstīt mūsu education, jo vajag lasīt grāmatas, otrs socializēties. Jo, kad mēs socializējam, kad mēs runājam vienu starpā, mums iedarbojas viss smadzenes. Ko mēs atceramies, kā mēs varam izdomāt, kā to pateikt, lai nezvainot, ja, lai pateikt tā maigāk un tā tālāk. Tad mums aizver patiešām visas smadzeņu daļas. Un šitais ir ļoti, ļoti labs priekš visiem.